Pirms kāda laika tika atklāta Ziedot LV labdarības māja Rīgā. Devāmies noskaidrot, kas tad īsti šī māja ir un kā tā darbojas pāris nedēļas pēc atvēršanas. Mēs esam labdarības mājā. Tā ir Ziedot LV labdarības māja, kurā pirmā stāvā ir Ziedot LV kiosks, kas ir sociālais uzņēmums, kur var iegādāties burvīgas dāvanas, rotaļlietas, rotas lietas, adījumus, ko ir izgatavojuši Latvijas iedzīvotāji, tās jaunās māmiņas, tās ir māmiņas ar bērniem invalīdiem, tās ir vecmāmiņas, seniori, bezdarbnieki, un kur no vienas puses šie te izgatavotāji gūst darbu, tātad mēs samaksājam par šīm lietām, un otras puses atkal visa peļņa, kas pārdodot šo iztēm lietas, rodas nonāk labdarības projekta īstenošanai, jo labdarības mājas otrā stāvā ir Ziedot LV birojas, kas ir labdarības organizācija, kas palīdz tad atkal risināt tās problēmas tiem cilvēkiem, kuri paši nespēja atrisināt tās ar saviem spēkiem un nepieciešam labdarības līdzekļi. Tātad labdarības mājā iespējams nevien iegādāties interesējošās preces, tādējādi palīdzot cilvēkiem, kam tas ir nepieciešams, bet pašdarinājums arī iespējams nodot veikalam, lai tos pārdot tālāk citiem. Ziedošanas kultūra Latvijā salīdzinoši ar citām Eiropas valstīm vēl ir zīdaiņa vecumā. Tādēļ ikviena jauna iniciatīva ir apsveicama un nes labumu lielai daļai sabiedrības. Mēs šeit esam tikai pāris nedēļas, bet mūsu pieredze, kad Ziedot LV kiosks darbojās Tirdzniecības parkā Alfa un Ziemassvētkiem, divus gadus, kad interese ir ļoti liela, cilvēki labprāt izvēlās tās un dāvinās iegādāties, kā saka, mantas ar sirsniņu, tas, kas ir radīts šeit, palīdzēt vietējiem cilvēkiem un vēl atbalstīt labdarību. Tā kā es domāju, jo vairāk cilvēku uzzinās, jo vairāk viņu šeit nāks. Piemēram, šie paši lāči fascinē, jo, kā teikt, viņas taisīšu Liepājas neredzīgie cilvēki, un viņa nāk ar rokām, grib apskatīt, tad vai tiešām tā ir taisnība, tad vēl patīk visādas ir jaunumi, tādi atstarotāji ir visādos puķīšu veidos. Saista. Nu, tā esmu ļoti daudzas lietas, tas no cilvēkam, kas tuvāk zeķes, cimdi, arī rotaļlietas maziem bērniem un lielākiem bērniem. Ziedot LV kiosks ir pieejams arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tādēļ aicinām ikvienu apmeklēt šo vietu un novērtēt, cik daudz tomēr ir iespējams paveikt, ja ir vēlēšanās.